Video pastāstīšu par to, kā bez ātrā pirkuma vēl varam pieņemt apmaksu par preci ar mainīgu cenu. No sākuma mums ir jāizveido šis produkts. Es izvēlēšos to nosaukt vienkārši par preci. Ievedam arī ISO kodu prasīto. Un pie cenas mēs norādam preces cenu 1, tā kā 1 eiro. Un tālāk jau iesim uz sinhronizāciju, izveidosim sinhronizācijas versiju jaunu un atzīmēsim visu prasīto informāciju. Šis gadījums ir diezgan aktuāls tajos mirkļos, kad ir nepieciešams grāmatvedībā vai vadībā redzēt, kas tieši ir pārdots, un mēs nevaram iet ar šo atvērto pirkumu, jeb ātro čeku, ātro pirkumu. Tālāk jau atzīmēju, es sinhronizācijas versijā vienkārši atzīmēšu, kad es ielieku tikai šo vienu preci iekšā grozā. Un, tad, kad sinhronizācijas versija ir izveidota, dosimies tālāk uz mūsu kases aparātu, lai apskatītos, kā tad mēs varam ielikt grozā preci par mums vajadzīgo cenu. Iesim uz grozu, paņemsim šo preci, pievienosim to grozam, un tad attiecīgi pie daudzuma mēs varam norādīt arī decimāli ciparos, mēs norādīsim ekrānā redzamo cenu un redzam, kad prece man ir pievienojusies grozam ar man vajadzīgo mainīgo cenu. Un attiecīgi tiek drukāts čeks, un redzam, kad vajadzīgais pirkums, jeb, piemēram, kāda prece par to ir pieņemta apmaksa par jums vajadzīgo summu.